Pie doma laukuma pulcējās no 50 līdz 60 cilvēku pēc rīkotāja aprēķiniem, un salīdzinoši nelielu Palestīnas atbalstītāju pulku uzraudzīja vismaz 7 policijas ekipāžus. Sākotnējo aizliegumu doties gājienā rīkotāji uztver kā politisku lēmumu, un mums skaidro, ka gājiena mērķis ir nevis aizstāvēt Palestīnu, bet pieprasīt kardarbības izbeigšanu. Esam šeit, lai pieprasītu kara darbības un vardarbības beigšanos, lai pārstāvtu nogalināt bērnus un ģimenes un cilvēkus Palestīnā. Gājienu laikā dalībnieki izkliedza saukļus – Eiropa sponsorē, Izraela bombardē. Uzrunājot dalībniekus, viens pēc otra komentēt, kāpēc atnācis un ko tieši aizstāv, atsakās. Kāda sieviete mūsu darbu uztver kā uzmākšanos un sūdzējās par mūsu klātbūtni pašvaldības policijai. Viņi nedrīkst aizskart mani, ja es prasu, lai mani neaizskar. Jūs esat publiskā vietā, viņi strādā. Sanākušo vidu vismaz puse cilvēku ir ārzemnieki, kas dzīvo Latvijā. Tie, kur piekrīt sarunai, pauž, ka neatbalsta Hamas grupējumu. Absolūti neatbalstu to, ko dara Hamas. Tās ir divas pilnīgi dažādas situācijas. Cilvēki cieši darbību dēļ, kuras nav provocējuši vai veidojuši paši. Es esmu bijis gan Izraēlā, gan Palestīnā, un es esmu redzējis to koncentrācijas nometni, kā visa Palestīna tiek uzturēta. Tas ir diezgan briesmīgs stāvoklis, par ko pie mums īpaši daudz nerunā. Gājiens ilga nedaudz ilgākā stundu. Neatkarības laukumā tika atskaņota palestīniešu mūzika un daļa sanākušo arī dejoja. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.